Ir apritējuši 28 gadi kopš barikāžu laika, kad ar kailām rokām un karstām sirdīm aizstāvēt savu tēvzemi uz Rīgu devās cilvēku tūkstoši. Ir izaugušas vairākas paaudzes, kurām stāsti par šo trauksmaino laiku šķiet neticami un pat nesaprotami. Tāpēc svarīgi arī mūsdienās stāstīt šos stāstus, uzšķeļot atmiņu ugunskurus. Tad jau mobīlē telefona nebija, un mums bija tāda noruna, kad bija saimniecībās bija rācijas. Jā, un, bet arī nebijām gatavi, vai ne, ka viņas nenoklausās, jo tas tie viļņi, pa kuriem vārdu sakot ēterā bija, es domāju, ka tie jau arī bija citur, tāpēc bija arī noteikts paroles, kādā veidā šifrēt, kādā veidā visu to ziņu gan nodot, gan atpakaļ. Un nedrīkstēja arī to dzīvi pārtraukt, jā, jo tehnikumā toreiz vajadzēja mācību procesu noorganizēt. Vesels grupas bija tādas nācis pie manas zēni, kas gribēja arī braukt. Es teicu, es kā direktors uzņemos atbildību. Es sapratu, ka nu, visādi tur var būt. Nu, kas atlik vienīgais mājās pie televizora skatīties, kā tur ir vai ne mana meita. Bija vēl maziņa, kaut kādi seši gadi. Kad tur šāva, viņi neteica omonieši, viņi teica omamieši. Viņi teica, tie omamieši tur. Nu jā, tagad var pasmaidīt, bet nu, toreiz nebija tā. Ne prieka, nekā. Nu, drūms bija tas noskaņojums. Jo nevarējām zināt, kas kuru brīdi būs. Jo viena no maniem tikko nesen beigušiem audzēkņiem Ozolu no Pāvlosas ievainoja toreiz kājā. Divi autobusi vispār no aizpils gāja toreiz. Viņi vispār PMK? Jā, PMK. Jā. Tas bija PMK ar sauso vai pie Rūpnīcas? Jā, un Rūpnīcas, jā. Tur, un tad rādījām mājā, tur varējām, ko varējām dabūt kādas pagales, ne, bet nu kaut kādas metāls tieņas tur pa stāviem izpozicinējamies un tā gaidījām. Tad jau apšaudi bija jau bijusi, jā, pie tās milzīs ēkas apšaudi jau bija kāda viendiena iepriekš. Mēs bijām kāda 21. 20. Neatceros vairs. Tā bija tāds sasprints, jā, tā jau vienam otram jau drebuļi jau bija, nu, pa kurien nu nāks iekšā tur. Bet tad tā, pusnakt mums nomainīja Miliči, Bausks laikam tie bija. Tam mēs iegājām Doma baznīcā, tur pavadījām tādu pusnakti. Es vienreiz biju jātos barikādē? Vienreiz, jā. Tad jau arī pēc tam, kāds dienas jau tad ir, arī beidzās jau tas viss. Kur jūs bijat barikāžu laikā? Nu, es tas pats, kas kolēģi tas stāsti arī rādionamā. Mēs no pirmās dienas jau kā aizbraucam. Nu, pirmā diena vispār sākās ar manifestāciju. Un pēc manifestācijas nākošā vakarā mēs braucam prom ar lielu autobusu no PMK uz Rīgu. Tur mēs no sākuma bijām Doma laukumā, tur staigājām. Un tad mūs uzaicināja iekšā, iznāca ārā no rādionām. Mūs uzaicināja iekšā uz rādionām tur apsargāt. Nu, tur viegli tur tā domas visādīgi tur šaudījās. No sākuma jau tur pirmajā vakarā jau, kad tur mūs nolasīja, tur tādi jau referāti tur jau, ko drīkst, ko nedrīkst. Instruktāži, jā, un tur tādi, kad bruks iekšā, un tā kā jau kolēģi stāstīja, tur bija. Jā, ka tur šitiem mūzikas instrumentiem to statīvs, tiem tur kābeļus pa gabaliem sadalīja. Un es taisni trāpījos toreiz biju uz otrā stāva trepēm. Mums bija paredzēts tā, ja bruks iekšā Amon, tajā laikā, kad apakšā ir, pirmajā stāvā, leģi stāvā ir, nu, bija apsardz, sieviete tur bija, tā arī bija šausmīgi uztraukusies, bija, nu zin kā, domāju, jau, tas jau nav jokliet. Un mums bija paredzēts tā, kad bruks iekšā, kad mēs ar bruģīši, sanesam augšā bruģakmeņus, kad mēs ar bruģīšiem metīsim virsotiem un dabūsim kaut kādu ieroci un
un ies vaļā. Un tam mēs beidzamo nakti bijām tā kā šaut, nu, iekšliet ministrijā virsē, tam mēs bijām. Un izlīdam ārā uz radionamu, tur bija tāds stiklots loks bija, un ar trasējušiem patronām tur šāva pār, tur. Un doma laukumā par cienu atbungājās. Kādas bija tās sajūtas? Nu, patīkam nebija, jo viss jau bija neziņā. Kas tur būs tālāk, to neviens nezināja. Viss gaidīja, kas tur būs. Sievas māja arī bija uztraukusies, visiem bija zvanījās, un tad jau tajā laikā jau mobīlē nebija, tā kā jau stāstīja kolēģi. Nu, parastiem telefoniem cik varēja, un cik rāčiņš bija pie gultas un klausījās viss. Nu, tajā laikā tā bija. Jā, precīzi ar diviem autobusiem no PMK gāja, nu, tad bija šausmīgi, visi gribēja braukt. Un... Tas patriotismas bija. Patriotismas pamatīgs vēl, jā. Niknums bija arī. Nu, un tā mēs tur nokļuvām, tur jau mūs sadalīja pa stāviem, pa pagrebiem, par, teiksim, kur ziņu nodaļas ir tās tur apsargāt, vai jau tieši otrādi viņas saukt ārā, lai kaut kur var slēpties un tādā gadā. Un tā mēs visu nedēļu, vispār tā trīs reizes, un arī trāpjamies to nelaimīgo svētdienu. Tas ir 20. Datumā, kad notikās tā šaušana. Skatījāmies panorāmu un pēkšņi aizgāja viss tas. Un tad jau sākumā jau diezgan liels haoss bija arī no vadības puses, jo neviens nezināja, kas īsti iedara ir. Un, ko, un tad jau tā, nu, pēc kādas stundas jau, tad jau nomierinājās viss. Un... Bet jūs jau bijat gatavi visu? Nu, mēs visu, jā. To vien varēja, to varētu darīt ar kailām rokām, ar tiem pašiem bruģakmeņiem. Tur vairs nebija citi varianti, jo mēs bijam telpā iekšā un mums jau nav kur, mēs pat pamūkt nevarējām. Uzņēma vadītājiem piezvanīja un pateica, nekādā gadījumā jūs nedrīkstat būt Rīgā. Jānodrošina ražošana, lai nebūtu incidenti. Nodrošināt tur nepārtraukt ražošanu, jo mums dienu nakti strādāja rūpnīca. Un mūsu uzdevums bija nodrošināt barikāžu dalībniekus ar pienu un ar sviestu. Un to mēs kalnās devām autobusiem līdz, arī kastīties sviestu devām. Tā kā tas tika nodrošināts. Nu, man iznāca tā barikāda it kā ātrāk sākās. Sākās ar to, kad preses namu bija ieņēmuši omonieši. 2. janvārī vai kā bija uz jumta sēdēja omanieši, man vēl ģēģers ministrs parādīja, kurā vietā, bet kādā 6. Datumā viņš man pazvanīja, saka, brauc uz Rīgu, omanieši neļauj izdot laikrakstus, mums zemniekiem jāizdod savu laikraksti. Un tā es dabūju uzdevumu, kad jābrauc ir uz Berlīni, Softronic firmā iegādēties tās tipogrāfijas. Nu, pats interesantākais, ka braucām atpakaļ. Mums divās kravās iznāca vest ar Latvijas autobusiem, ar autobusu Latvija rūpnicai bija. Un pirmajā mēs atvedām tikai kompjūterus. Nu, uz robežu, tā bija krievi vēl, krievu robežu bija. Nāk leitnants un saka, što ti viziošu? Es saku, kompjūteri. Mēs apsedzām visus ar segām. Viņš iekāpa, leitnants, viņš iekāpa autobusā. Kompjūteri iežai. Tagad pēc kādām 5-6 dienām to otru kravu mēs vedam. Bet nu ir tā īstā tipogrāfijas mašīna vidū stāv ielikt. Arī mēs apsedzām un segām. Nāk tas pats leitnantiņš. Viņš saka, što ti viziošu? Es saku, kompjūteri. Kompjūteri, vēl ir žai. Viņš nesaprata droši vispār, ko tas nozīmē. Bet ja būtu zinājis, ka tā ir tipogrāfija, krievs nošauts uz vietas, mums tur visus. bet tā kā mums iznāca tādā veidā, iebraucam pie muitniekiem leišu. Es viņam prasu, es saku muitniekam, es saku, kakū ostam, šo normaļna. Viņš saku, včerā dvojih ili trojih rastreļaļi, tak spokojnu, možete iežaļ. Ja tagad būtu jāiet uz tām barikādēm, ko jūs vīri sajustu, ko ot, darītu? Ot viena, es tikai zinu, ka mani 24 zemsargi vecie, un tie ir īsti patrioti. Es varētu iet, jā, Elles purvā iekšā ar visiem. Te, varianta nav. Mums visiem pilnīgi skaidrs ir, ka varianta nav. Janvāra vakarā aizputs kultūras namā uz barikāžu laika dziesmu koncertu un arī kopīgu sadziedāšanos bija pulcējušies barikāžu dalībnieki, kuri arī dalījās savās atmiņās un pārdomās.
bija toreiz deputāts, un man uzdevums bija izpildu komitejā no rītiem palaist autobusu uz Rīgu. Man vajadzēja sadalīt pārtiku cilvēkiem. Un tad ir tāda kuriozes pieredzēja to, kā tas ir, kādu krājumu bija patērētē biedrībai, ko es nebija redzējis tur mencu aknu konzervu un cik kafiju viņam daudz un cik cigareti. Nu, tas tā interesanti bija, bet tas laiks bija, es esmu laimīgi, es to esmu piedzīvojis, kā tas bija. Un pēc tam man aizsūtīja uz Rīgu, uz kursiem bija jau pašvaldība darbinieku kurs, tā bija vēl barikādes nebija nojaukts nemaz. Un nāca mums pasniedzēja no augstskolas un stāstīja, kas mums visi jādara. Un es tā brīnījos, vēl barikādes ir, bet jau bija tāda pilnīga ticība, nu, kad nu, būs tā Latvija būs un būs savu pārvaldību un jāmāc, jau nekad ir jāapmāc. Es biju mājās šeit uz vietas komandai parādi. Visus tos transports, kas bija vajadzīgs no aizpuses, kas vest šitos cilvēkus visus uz Rīgu. Tas bija mans uzdevums, un es prasījos braukt uz turienu, un man nelaida. Toreiz mūsu priekšnieks teica, tev te jābūt uz vietas, un tev nav ko daudzīties riņķī. Tagad tas dispečās jāsaka? Nē, galvenais Manfels, jā. Galvenais. PMK priekšnieks, jā. Cik autobusu toreiz gāja no PMK? Sākumā gāja mums katru dienu divi autobusi sākumā, un tad pēc tam, pēc kādas nedēļas, tā gāja katru rītu pa vienam, un tā mainījās nostos. Mēs bijām toreiz arī deputāti šeit pilsētā, un tad mums bija jādežūrē pa naktīm tai izpildu komitejā tai reizējā. Mēs pa diviem dežūrējām tad tās naktas tur. Nu tā, tad nebija jau mierīgi, tas ir skaidrs. Tas nemieris bija par to, tā neziņa droši vien bija tā lielākā, jo nezināja, kā tas viss var turpināties. Nu jā, nu jā. Nu, tad, kad viss tas pabeidzās ar domu, jau bija visam citādāk, ka nu būs brīva valsts, brīva nācija un tā tālāk, un ka nu mēs dzīvosim ļoti labi. Nu, katrā gadījumā mēs pašlaik jau nevaram dikti brēk, ka mums ir sliktāk, mums ir noteikti labāki, kā tanī laikā bija. Bet, nu, pagriezās viss tas uz citu pusi. Ja patiesie brīvības cīnītāji tik atbīdīti, nobīdīti nost. Jā, vienkāršie brīvības cīnītāji, tur neviens nav pie teikšanas, pie tās silis neviens nav praktiski. Tā viņš ir, jā. Mums tagad nav nekāds noslēpums, ka tanī laikā tika klāti visi lielie čekisti. Tas ir fakts. Saņēmās, sagrābās un tā tālāk. Tas viss aizgāja. Astoņi gadi ir daudz ko jau izdzēsuši no atmiņas, bet šodien ir tāda sajūta, ka tas, kas bija 28 gadu atpakaļ, ir aizmirsies gan dalībniekiem, gan arī tiem, kas kaut ko guvuši no tās kustības. Proti, neesmu šeit redzējis un neredzu tos cilvēkus, kas organizēja visu šo pasākumu tad. Šodienas organizētāji, tie vēl bija jauni, tie bija bērni, tie vēl neko tādu nedarīja. Piemēram, es labprāt gribētu redzēt šeit Pēteru Hanku, toreizējo pilsētas padomas priekšsēdētāji, kurš arī bija viens no tiem koordinatoriem, Ārī Štrāli, Pēteru Frīdenbergu, Jāni Gaveri no Tautas fronts, viņi šeit nav. Tas ir skumīgi. Jo tā liekas, ka katru gadu, jo tālāk aiziet no tiem traģiskajiem, varētu teikt, janvāra pasākumiem, jo kaut kā vienaldzīgāk paliek. Mēs liekas, tiem dalībniekiem es daudz dzirdējis no daudziem, kad ir vīlušies, kad gājuši ir pa to, nereiķinoties ne ar savām
dzīvībām, ne, ar savu veselību. Tavuprāt, šie notikumi ir jāturpina atcerēties un jānāk kopā un jāstāsta? Jā, ir jānāk kopā, jāstāsta, ir jāsavāc, jāapkopo cilvēku atmiņas, un kas ir piedalījušos. Es domāju, ka aizmutē nu, diez vai ir kaut kā tāda uzskaita konkrēti, kas ir bijis janvāra barikādēs. Kaut kāds druskas ir, bet kopējais saraksts pa visiem nav. Jo pat ir bijuši tā, ka ir daudzas gadas jau pavisam vēl neseni ir atklājušai, ka jā, ir bijuši barikādē, viņš, bet viņš kautrījās, viņš nepiesakās. Un toreiz jau, kad brauc, tad bija, es to ļoti labi atceros, kad bija diezgan haotisks viss tas pasākums. Kaut kādas saraksti bija. Aizbraucām, es arī biju viens no grupas vecākajiem, no Rūpnīcas. Saraksts par Rūpnīcas cilvēkiem nodeva tajā aizsardzības štābā. Kur viņi palika? Tas viss ir pazudis. Un nedodies, ja tad kaut kas būtu noticis. Nu, tad meklē, kurš cilvēks ir palicis kaut kur, kurš ir arestēts, ja kurš ir nu, mājās nav atgriezies. Pats es biju nākošajā dienā pēc tās liktenīgās šaušanas, kad ar upuriem bija, kad pilna Rīga bija ar cilvēkiem dienu un nakti, un tantiņas rīdzinietas vecās, un tās piedāvāja, nu, maizītas tējas tur, un brīžiem pat apvainojas, kad tu saki, paldies, es esmu stavojis. Un tad toreiz bija Rīga pilna, un nedomāja par to, kas būs, kas nebūs, jo tas bija ne, tāds draudīgs moments, kad varētu būt kaut kas notikt nopietnes. Ar lielākiem upuriem nekā Viļņā, nekā arī tajā dienu iepriekš. Jā, toreiz aizpatnieki apsargāja radionāmu. Jā. Cik tad bieži tagad sanāk aizbraukt, aiziet ciemos pie radio ļaudīm? Kādreiz bija ļoti bieži, katru gadu mēs braucam. Tagad vairs tas nav. Diemžēl. Tas ir tas, ko es teicu, kad ir tautas fronta ir apklusis, no aizgājis pagrīdē. Ne tik vien mums aizputē, bet visā Latvijā tautas fronta vairs nav. Visi tie, kas bija tautas fronts priekšgalā un visi, kas to organizēja un darīja, tie ir aizmirst. Nu, tāpat arī te pie mums. Cilvēki daudz jau aiziet aizsaulē. No viņiem vairs nekā nes nedabūsim zināt, kā ir bijis, kas ir bijis un kur ir bijis. Tā kā katra diena attālina no šo te dienu notikumiem un katra diena man izzūd, izdzēš visu to.